Kādreizējais Volfu dzimtas īpašums, Stāmerienes pils, tiek uzskatīta par vienu no interesantākajām eklektisma stila celtnēm Latvijas mūžu apbūvē. Pils ēka laika gaitā pildījusi dažādas funkcijas, sākot no lauksaimniecības tehnikuma, beidzot ar ciema padomi. Tā kļuvusi par vairāku Stāmerienes bijušo un esošo iedzīvotāju dzīves daļu. Lai iemūžinātu vērtīgas dzīves un pieredzes stāstus, sarīkota radošā rezidence, kuras laikā Latvijas kultūras akadēmijas studenti uzklausīs vietējo iedzīvotāju atmiņas. Stāmenieši ir tādi izteikti vidzemnieki, mazliet uz Malēnijas pusi, un protams, ka pirmajā brīdī ļoti daudzi saka, ko tad es? Viss ir lielu prieku un atsaucību finālā, manuprāt, vismaz tie, kurus mēs uzrunājām, piekrita. Projekta dzīvie stāsti Stāmerienē īstenošana balstīta uz pētniecības un radošu miedarbību un to īstenos Latvijas kultūras akadēmijas socioloģijas un dramaturģijas fakultāšu studenti. Tas ir dzīves stāstu intervijas, un lielākoties arī tie būs gados vecāki cilvēki. Tad mūsu galvenais uzsvars ir, lai šiem cilvēkiem tiek dota iespēja izstāstīt savu stāstu, un kādi viņi būs, mums ir īstenībā grūti paredzēt. Ņem mazu momentiņu, mazu stāstu, mazu notikumu, mazu gadījumu, un to raidīs skatītājiem, izmantojot tādu austiņu verbatim tehniku. Tas ir tā, ka tas stāsts tam, kas to izpilda, kas to tā teikt, aktierim, skan uz austiņām un vienlaicīgi tiek raidīts skatītājiem. Tieši to dramaturgu mākslinieku perspektīva, viņu skatījums uz to, kā būtu jāvāc to stāstu, tas ir kaut kas, ko būtu interesanti izzināt. Tas aspekts, ka mēs ievācam to stāstu, tas izrāda, pieliek kaut kādu vēl tādu knifiņu klāt, ka tā padara to interesantāk. Tas nav tā kā cilvēka izveidojums vienkārši, kā viņam liekas, bet tiešām kā ir bijis. Es domāju, ka kopumā visa pieredze, tas ir kā kaut kas, kas ir ārpus manas komforta zonas. Kaut kas, kas ļaus man attīstīties kā māksliniecei. Man šķiet, ka mēs visi esam šeit ar tādu atvērtu sirdi un vēlmi tiešām klausīties un uzzināt šos stāstus. Stāsts, kas ir ne tikai no senajiem baronu laikiem, bet arī stāsts, kur dzīvi ir vēl liecinieki. Projekta noslēgums iecerēts nedēļas beigās svētdien, kad Stāmerienes pilī piedāvās vietējo dzīves stāstu apkopojumu īpašā studentu veidotā performancē. Līga Gaigalu un Edgars Bite, Latvijas televīzija.